bieži nesājat, jā, tad kā tad sustrenējās? Edvards bija viens no pirmajiem savā klasē, kurš izmēģināja jaunsargu formu. No ritiņbraukšanas ķivērs ļoti atšķirās. Savukārt es varētu viņu pielīdzināt motociklu ķivērai pēc svara. Skolēni sākotnēji nav zinājuši, ko īsti gaidīt, tāpēc pirms pirmās stundas meklēja padomus gan pie vecākiem, gan pie draugiem, kuriem jau ir saistība ar jaunsargiem vai armiju. Uzskatu, ka vajadzētu šādu mācību, jo tas palīdz, kad ir notiek kādi negadījumi, tie paši plūdi, kas šobrīd notiek Eiropā, un tu zini, kas ir jādara. Tu apgūsti, kas būtu jādara šajā nelēmas gadījuma situācijā. Manuprāt, uzskatu, šis noderēs mums nākotnē, ja piemēram kāds nāks mūsu valstī un gribētu mums atņemt viņu. Es uzskatu, ka tas ir svarīgi mums zināt, kas būs pirmā palīdzība, viss tas. Jā. Jaunieši īpaši gaida prasa, kas nodarbības, piemēram, šaušana un pirmās palīdzības sniegšana. Jaunsardzē uzsver, ka valsts aizsardzības mācība ir praktisks priekšmets. Vairāk nekā 90% laika tiek veltīts praktiskām iemaņām, bet aptuveni 10% ir teorija. Oktobris ir domāts ierindas mācība, taisnīgi kā nostāties, kā sakārtoties. Otrais mēnesis ir orientēšanās. Tad jau tālāk iet laukaujas iemaņa, šaušana. Šaušana būs pavasarī, tad, kad paliks siltāks laiks. Nodarbības, kuras skars ierindas apmācību, šaušanu, laukaujas iemaņas, noteikti būs fiziski izaicinošākas. Te mēs runājam par to starpdisciplināro pieeju. Tātad, jā, mēs, kā jūs iepriekš minējām, neliksim nevienam pumpēties vai pietupienu staisīt, bet caur šo dažādo tematu apguvi jaunieši tiks fiziski noslogot, nenoliedzami. Praktiskās nodarbības ietver orientēšanos, darba ar karti, ieroču apmācību, lauka kaujas iemaņas un saka ar nodrošināšanu. Es uzskatu, ka ja viņš ir atnācis, ja viņš parāda savu interesi, ja viņam pat kaut kas nesanāk, viņš tāpatās ir super, piedalās, viss, viņš iemācīsies. Jaunieši tiksies vienu reizi mēnesī, kad notiks 8 mācības stundas vienā dienā. Nodarbības turpināsies 2 secīgus mācību gadus, kopumā paredzot 112 mācības stundas. Latvieši varam būt lepni par šo projektu, un es esmu absolūti pārliecināts, ka valsts aizsardzības mācība pēc 5-10 gadiem absolūti izmainīs mūsu sabiedrību un mūsu ienaidnieku vēlmi uzbrukt Latvijai. Kopumā Latvijā aptuveni 290 vidusskolās un tehnikumos notiek valsts aizsardzības mācība. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.